Nu, labdien, dāmas un kungi. Tātad šodien mums ir kas? Mums ir trešdiena, jā, un cilvēki saka, ka vajadzētu konkrētāk ziņas, jā, kas Latvijā notiek un kas pasaulē, nu, tiem, kam, zin, kā slinkās ziņas, teiksim tā, tiem, kam nepatīk pašam tur iedziļināties, analizēt un tā tālāk. Viņi saka, nu, īsumā, žīgi, konspektā, jā, ziņas. Nu, es tā pa Latviju paskatījos, kas notiek. Nu, nekas tāds, nu, kā lai saka, tāds globāls, jā, kā es te biju joku pēc ierakstījis, ka, zin, kā, ka bez maz to veidu, ka putns apdirs, nu, tas kādu laiku atpakaļ, tā jau, principā, top ziņa līdz pat šai dienai, jā, tur nekas tāds lielāks nav bijis. Bet šis tas, protams, ir. Un, jā, nu, tā tad, kas ņemot vērā, jā, nu, tā kā, kad es te biju izteicies, ka, nu, kā tur austrumu robeža sūd un tā tālāk, nu, varētu kaut kā armiju vairāk piesaistīt un tā, jo, nu, tur, protams, notika tur kaut kādas mācības, jā, bet tās mācības bija tā, ka vairāk vazājās pa pilsētām, parādīja, ka viņi tur ir, jā, cilvēki guliet mierīgi, jā, zin, ka visi kārtībā, bļaļ. Bet, nu, tiešām, nu, labi, es nesaku, tur, protams, no armija nav gal galā tam domāt, lai viņi tur, bļaļ, sēž pie robežas, bļaļ, un zin, kā, un onanē vienkārši. Bet, nē, nu, tomēr, nu, kaut kāds patruļs tur pabraukā, tur kaut kādas, saku, mācības regulā. Ziemā, vasarā notiek kaut kādas mācības, tur, ka bišķiņ kaut kur, zina, pašaudās ar to tukšo munīciju un tā tālāk. Nu, ja galīgi grib patrenēties, nu, iedod kādu pilnāku munīciju un, bļaļ, nu, tai virzienā var šaut, tur neviens, nu, principā, tur neviens tāds pareizais, ko nevajadzētu novaļīt, nenāks pretim, jā, tai virzienā var šaut, jā, nu, šaujiet gaisā tikai. Nu, un tad, jā, tad tagad, ķipa, ņemot vērā laika manējo kritiku, jā, nu, Žīgs pateica, bļaļ, nu, vajag, jā, zin, kā tur, bļaļ, uzreiz hopā norganizēja, tagad, ķipa, būšot armija būšot lielāk klātbūtne austrumos, nu redzēsim, kā tas tur notiek un ko, bet protams, tā ir tāda, nu, šobrīd globālākā problēma, jā, jo visādi pīdarās vazājas ne tikai pa Latviju, bet, nu, būsim pavisam godīgi, nu, no Baltijas valstīm Latvija ir tāds slidenākais, jā, slidenākais posms un tīri, nu, tīri cilvēku ziņā, nu, tāpēc, ka, nu, teiksim tā, nu, diezgan daudz pīdarās ir, jā, gan ne tikai krievi, es nerunāju pa krieviem, jā, tur. Viens otrs krievs, zin, kā daudz sakarīgāks par kaut kādu latvieti, ir dafiga vates, jā, dafiga visādu pīzdabolu un tā tālāk, nu, un viegli nav, nu, ko darīt, nu, bet, nu, labi, nu, vismaz armija reaģējas, bišķiņ palielinājas kaut kā, kā saka savu klātbūt, redzēsim, kā tas izpaužās. Jā, kas vēl te bija cepiens, jā, nu, mums tagad, protams, jauns ministra kabinets, teikšu pavisam godīgi, es tur pusi nezinu, jā, nu, pusi nezinu, es pat neiedziļinos, nu, tur nekas labs nevar būt, nu, vienkārši pēc default nekas labs nevar būt, jā, nu, tas ir tas pats, ka man tagad ielika kaut kādā Latvijas hokeja izlasē, nezinu, pohuj pa aizsargu, par vārdsargu, par uzbrucēju un tā tālāk, nu, tur nekas labs nevar būt, nu, nekas labs, bļaļ, nu, es vienkārši nevaru iziet uz laukumu un kaut ko nesapīst, nu, nav tādu variantu, nu, nav, nu, pat ja vairākumā man nolie kaut kur stūrī, pasaktu, bļaļ, nekusties gar ripu, negrābsties un tik un tā, nu, kaut ko es sapisīšu, nu, tas ir tas pats tagad ar mūsējiem, kā saka, šitajiem te jaunajiem ministriem, bet, nu, jā, nu, mūsējā tagad šitā te kultūras ministri jaunā, kā viņai tur bija login vai kā, cilvēkiem sanāca cepiens, viņi tur kaut kādā vai tvītā vai intervijā, jā, pateikusi, ka ķipā nevis latviešu valoda, bet latvijas valoda, jā, nu, un viss tagad sacepusies, nu, bļaļ, nu, kā tur latvijas valoda ir latviešu valoda, nevis latvijas valoda, un tā tālāk, viss tur saprot, ka pirms viņas ar tur kaut kas tāds lietojas. Nu, pa to man tāds, nu, pa lielam, nu, pohuj, nē, nu, ir, protams, latviešu valoda, un tas ir skaidrāks, ka skaidrs nav tāda latvijas valoda, jā, latvijas valoda, nu, kas tas pa jēdzienu vispār, viņš neiet kopā, protams, ir latviešu valoda un tā tālāk, bet vai tas tur pa ko cepties un tā tālāk, nu, ņemiet vērā, nu, ka viņi no progresīviem, nu, tur nekas nav, nu, tur, zin, kā, nu, tai putnu būrītī, tur, bļaļ, putni nedzīvo, nu, lieciet mieru, cilvēki, ļaujiet veģetēt savā, bļaļ, mazajā šitajā inkubatorā, jā, lai tu pateic, vismaz Latvijas, jā, nepateic kaut kāds īvrīts vai vēl tur kaut kas, nu, uz to pusi bija, nu, huis ņem, jā, zin, kā, neaiztīcit, lai tur veģetē, lieciet mieru, lai viņi tur savā sulā pavārās, jā, viņi tur, mēs saprot, ka neviens neko nerubī, bet lai viņi tur pavārās savā sulā kaut ko, nu, nevajag tik slimīgi rēģēt pilnīgi, zin, kā, uz visiem, nu, tā kā, tvītiem un kaut kādiem, lai viņi tur kaut ko, nu, bļaļ, nu, sūdīgāk pa Levit jau nepateiks, jā, zin, kā, bļaļ, Levit pērls pietrūks, teikšu godīgi, jā, pietrūkst, jā, nu, varētu kaut kādu interviju no viņa paņemt, nu, kaut kādas jaunas izteicienas sagrābs, jo savādāk klas, nu, neviens tik, nu, klai stulbums, neviens nerunā, jā, zin, kā, kaut kā pietrūkst, Egil, bļaļ, nu, izsakies kaut ko, nu, kaut kā dompērli, izsaka, vienalga pa kādu tēmu, es nezinu, kaut vai pa laika apstākļiem vai vēl kaut ko. Jā, kas vēl?
Visu laiku runā, jā, nu tur vajag mediķiem palielināt algas skolotājiem, tur, nu, nu visiem vajag runā, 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 bet palielina tikai, nu, vadošiem deputātiem un tā tā. Nesanāk, bļaļ, nu, ka beigās sadalta budžeta pāriem nesanāk. Nu, mums kaut kā, bļaļ, nu, pēdējo sanāca mums sadalīt, nu, jums šogad nesanāk. Bet jā, nu, skolotājiem tur palielinās un ķipa palielināja un tā tālāk. Realitāte tagad sanāk, ka, ķipa, nu, restruktūrizēja un tā tālāk, viņam piš mazāk sanāk. Nu, tāda huiņa sanāca. Jā, nu, neviens īsti nezin, kāpēc, bļaļ, nu, kaut kā tā sanāca, ķipa palielināja, bet viņas... Sukas, bļaļ, saņem mazāk, bļaļ. Nu, un skolotāji tagad, bļaļ, nu, kas pa huiņu? Jā, nu, jūs taču teicāt, palielinās, jā, nu, vismaz atstājiet man iepriekšējo algu. Viņam tagad paskaidroja, jā, nu, viss čils, čils, dargie draugi, čils, tagad nomierinamies, ievelkam elpu. Jūs vienkārši tagad saņemat mazāk, tāpēc, ka, nu, sabalansēšanas, slodzi sabalansēšanas rezultātā sanāk mazāk. Tagad tu čukstā. Bļaļ. What the fuck, bļaļ? Pīzdīts, kāpēc tu saņem mazāk, bļaļ? Nu, slodzi sabalansēšanas rezultātā, bet tev algi palielināt, bļaļ, nepisies man klāt. Nu, ko, nu, māciet bērns, jā, pēc tam būs, bļaļ, zin kā tagad. Agrāk tur kaut kāds eksāmenā, bļaļ, fizikā, jā, apmēram, tur pierāda to, pierāda šito, jā. Kāpēc tas ir tā, kāpēc tas ir tā, nu, turpmāk būs, jā, tev uzzīmēts, bļaļ, nu, zin kā, uzdevums uz 10 punktiem, un 10 punkti ir, lai tu nokārtotu, nu, vispār eksāmeni, jā, tātad uzdevums uz 10 punktiem, tev, bļaļ, uz labs uzzīmēts kvadrāts 3 stūrs un apuls, jā, un blaks ir 3 krāsas, jā, un uzdevuma pamats, jā, tātad ievieto sarkano krāsu 3 stūrī, jā, zaļo krāsu kvadrātā, bļaļ, un balto krāsu aplī, jā, jā, izdara 10 punktu, bļaļ, fiziku, tu esi nokārtojis, bļaļ. Nu, nekas, nu, ja tur, zin kā, visādi apkopiem tā tālāk mācēs, bet, nu, mēs tikmēr balansēsim, jā, mēs balansēsim slodzi, bļaļ. Es par šito ģirdzu, jibu, bļaļ, to tik mūsē var izdomāt, jā. Nu, kas te vēl, jā, vilku uzbrukumi palielinājušies, jā, nu, ne cilvēkiem, cilvēkiem vēl neklūp virsū, jā, nu, dzīvniekiem tur vēl ar to barību vēl tur ir okej, okay, jā, zin, kā nav tur, bļaļ, slodzi nesabalansēja, zin, kā nāk mazais vilcēts ēst, bļaļ, fāteris saka, zin, kā, sorry, bļaļ, mazais, es tur saprotu, mans dēls un tā tālāk, jā, un tur nākamais barvietis, bet, klausies, bļaļ, sabalansējām pārtiktošu, ja nav ko ēst, ej, bļaļ, pīsēji, ej, cilvēks, bļaļ, nē, tik tā vēl nav, viņi joprojām, nu, tur pastāv, rinķi, tur, zin kā, kaut kādas aitiņas pagraužu, kaut kādiem lielopiem uzbruk, jā, nu, lielopiem nemaz tik bieži neuzbruk, zin kā, bet, nu, vilka ar tādu bišu hujevšī, zin, tad gupiņi kvazājās apkārt, kur visvairāk, starp citu manā krajā, jā, Dienvidu Kurzemes novads, nu, un tur, protams, ziemeļos, tur, Latvijas ziemeļos, tur, Valmieras gals, un uz augšu, viss šitais te tur, bļaļ, nu, zin kā, vilka tādu bišu hujevšī vazājās, jā, ko darīt, bļaļ, cik viņas var nošaukt pagādi, ja nekļūdos 300, man liekas, Nu, neko nedarīt, bļaļ, tur cilvēkiem labāk iežogot, jā, kaut kur tur bišu parūpēties arī par saviem mājlopiem, nu, ko var darīt? Nu, neko, nu, vaļī nos, bļaļ, nevienam neziņo, ka tu viņas novaļīsi. Nav jau obligātās medībās jāpiedalās novaļī, bļaļ, turpat pie zemes ierots, novelč škurku, jā, zin, kā uztaisu tādu normālu mīkstu krāslu, nu, visu, un dzīvo tālāk, bļaļ. Tad jā, kas vēl svarīgs tādā Latvijas mērogā, ka Latvija kopā ar Lietuvu, nu ne kopā ar Lietuvu, bet Latviju un Lietuvu izlēma, ka piedalīsies, jā, 2025. Gadā Expo izstādē Japānā Osakā, jā. Igaunija pateica, ja taču dirst, bļaļ, mums to naudu ir, kur likt, jā, nu Igauni visgudrākie, nu mums saka, ko grib, bļaļ, viņi var patikt, viņi var nepatikt, bļaļ, visgudrākie, bļaļ. Viņi pateica, ja dirst, mums naudu ir, kur likt, jā. Latvija viegli roka 5,6 limons. 5,6 limons, iedomājieties atkal to ciparu. Nu, protams, salīdzinot ar Covid, jā, ar Covid, nu, tas ir tur, bļaļ, tas ir, zin kā, iziet uz kafēnīcu un atstāt 2 eiro dzeram naudā, tas ir pohuj, bļaļ. Pa 5,6 miljonu, jā, nu, ko tas ietilpst, tur kaut kādu paviljonu ir, bļaļ, tur kaut kādu cilvēku nogādāšanu un tā tālāk, nu, tas viss, protams, izmaksā reāli kaut kāds 300 štuks, nu, un pārējie 5, tur, cik tur, nu, strukturizācija, bļaļ, jā, kā tur bija tā optimizēšana, bļaļ, jā, sabalansēšana, nu, sabalansē budžeti, jā. Tātad, jā, piedalīsies, nu, kāpēc,
Hui, viņi zina, jā, nu, ķipa, nu, tur viss tas gudrais bazars ir jā, ka tur palielināsim eksportu uz Japānu, tur uzņēmumu varēs no sevi parādīt un tā tālāk, bet nahui tas ir vajadzīgs, jā, nu, palielam, es godu vārds nesaprotu, bet es baigi nestrīdētos, ja kādam ir, nu, sakarīgi argumenti, kāpēc tā un šitā, es saku, es baigi nestrīdētos, bet 5,6 miljonu, tā ir baigā nauda, lai brauktu uz kaut kādu ekspo, un es saku, nu, kāpēc jāskatās no liepriešiem, kas brauc, un skatāties no igauņiem, kas nebrauc, viņiem nahui nav vajadzīgs. Viņi paši var atrast kaut kādas ceļus, kur viņi savu eksportu, kur savu preci var parādīt. Nē, nu mēs 5,6 miljonus tērēsim. Nu, es saku, vēl salīdzinot ar kaut kādiem Covid laikiem un tā tālāk, tas vēl ir bļaķis sīkums. Nu, kas ir 5,6 miljoni? Mēs esam pieraduši pie tiem cipariem. Mēs vienkārši neiedomājamies to ciparu. Jā, mums liekas, nu, 5,6 tas jau vairs nekas nav, jo mums vienkārši, nu, tā izlaukuši pēdējās reizes, ka mums tie, nu, nezinu, tie miljoni vairs neko nenozīmē. Jā, tu pasaki vispār kaut kā, tu 500 tūkstoši. Tas ir pohuļ, es zinu, ka es nedēļā pelnu. Tātad, jā, mūsē piedalīsies, Igauni nepiedalīsies, nu, malēč Igauni, ko es varu pateikt, neteikšu taču latviešu lohi, jā. Tad, kas ļoti svarīgs, jā, kaut kāds tur mērkaļ baks vai vēl kaut ko, bet pats galvenais COVID-19 ir svītrots no šitajām tā smago infekciju saraksti, jā, vai no bīstamo, vai kaut kā, no to infekciju saraksti ir svītrots ārā. COVID-19 Latvijā, jā. Nu, citās valstīs arī ne visās, protams, bet Latvija ir svītrots ārā. Tas viss ir labi, bet tas kārtējo reizi, bļaļ, pierāda, kāda tā bija fucking afēra un interesanti. Un starp citu, šodien pat lasa, jā, ka kaut kādu pielika klāt vēl pie tiem kompensējumiem, kaut kādu punktu, ka tu nevari dabūt atpakaļ, nu, kaut kādu kompensāciju, ka tur ir kaut kāda zāles, ko, nu, es tagad izdomāju, tā, bļaļ, mums sajaucam adalgīnu šnabu un piemetam vēl bišu paracetamolu klāt, bļaļ, jāsaka, un tas ir pret Covid, bijis iekšā droši, jā, kurš tā zāles ir testējis, nu, nekas, nu, tu pirmais patestēsi, bļaļ, nesanāks, tev būs kompensācija, nu, tur vēl kaut ko palnienaši, nu, respektīvi, ja tu esi sapis savu veselību, un ir daudz cilvēku sapisuši savu veselību, aizvien grūtāk ir dabūt kaut kādu kompensāciju, kaut gan par šito es joprojām uzskatu, ļoti ceru, ka visticamāk, protams, tā nebūs, ka visi vainīgi aferisti ne tikai Latvijā, visur tiks saukt pa atbildību, pie atbildības, jā, pa visu šito huiņu, bļaļ, nu, svītrojot viņu ārā no tām bīstamām infekcijām, kur vēl nesen gāja runa, un starp citu valsts budžetā pat ir atvēlēts, cik tur nauda, bļaļ, lai tipā Covid ierobežošanai valsts budžetā vēl joprojām ir atvēlēta nauda šitam. Tā kā, jā, nu, tas bija vienkārši naudas kāšana, dargie draugi, joprojām kāds tur apgalvo pretējo, nu, es nezinu, nu, tad, bļaļ, nu, tad tev vecais. Nezinu, tu pat nezinu, ko nozīmē divu burtu I un Q blakus, jā, nerunājot par kaut kādu ciparu, kas no tā varētu izrietēt. Tā kā tā, jā, kas vēl? Cipule, jā, nu tā tagad turpinot pa Covid, atcerāties, nu, viens no lielākiem runas sievām, teiksim tā, nevis vīriem, kas ir kaut kāda neatliekamās palīdzības šefene, jā, vai kā viņš tur zolīdais nosaukums viņai ir, nu, viņai grūti laiki, jā, jo, nu, Covid beidzies, viss nav, tur nevar atmazgāt un tā tālāk, tagad jaunums, jā, nu, viņi pateikusi, bļaļ, nu, karoči, nu, ātros vispār nevar saukt, nu, ja tu mirsti, nu, ja tu galīgi mirsti, nu, bet točni tā, ka tev jāpierāda, jā, ja atbrauc ātri un tu nenomirsti, bļaļ, tu to nevar pierādīt, nu, hujo, nu, tu nevarēji saukt, jā. Ja kaut kas, nu, karoči, pīs uz šito traumpunktu pats, jā, nu, bija gadījums, ka tur kaut kas tur roka salauzis un tur nevarēja tikt un kaut kur dzīvo, nezinu, ne tā pāķos, ne tā kas, nu, kaut kāds gadījums burtis pāris dienas atpakaļ. Un ātrie, jā, pateikuši, nu, bļaļ, nu, nāc, jā. Nu, paskatīsimies, un tad tur entie stāsti, jā, ka tur cilvēki ar laustām rokām un ar, bļaļ, nopļautiem pirkstiem un vēl kas tur paši braukuši uz traumpunktiem, tur 400 stundas sēdējuši gaiduši, kamēr dakteris, nu, atnāk apskatās, bet, nu, to es saprotu, jā, tur, nu, ir kaut kāds prioritārās, protams, kas tur, nezinu, tiešām cilvēks mirst, un tur, bļaļ, kaut kāds alaus, tur roku, tu tiešām var pagaidīt, tas viss tā, bet ir taču gadījumi, nu, bļaļ, nu, cipuli, nu, neesi dirsa, un godu vārds, nu, padomā, kad, bļaļ, bija Covid, tu tādu gudrā, bļaļ, tagad un tā tālāk, ne jau visi fucking, visiem ir mašīna, ne jau visi var atbraukt, nu, ar salauztu roku, okay,
tu blēļ, huj, pabrauksi, jā, nu tik un tā tev prasās tā otrā roka, jā, nu es tur braucu diviem pirkstiem, blēļ, jā, zin, kā tur, blēļ, nu, bet viss man mašīna, zin, viss mūk vienkārši malā, bet stāsts ne pa to, nu, ne jau visiem ir, nu, tagad tu zvani, es nezinu, tiešām notiek kaut kāds gadījums, tu tur dzīvo kaut kādos maspisānos, blēļ, laukos aiz otrā pagrieziena, jā, kaut kas, zvan atru, ai, nē, zinat, kā, blēļ, nu, brauciet paši, jā, blēļ, viņš saka, man nav mašīna, nu, nāciet, nu, kas jums te, blēļ, trīs dienas tais un pēc tam caur mežam pagriezieties, jā, trešdien griežaties pa kreisi, jā, tad nāciet, blēļ, nu, tur jau būs traumpunkts, jau būsiet klāt, blēļ, kamēr mūsi atbrauks un tā tālāk. Nu, tā tād, bišiņ, es, protams, saprotu, ka uz katru sūdu nevar atbraukt, nu, būsim godīgi, jā, nu, uz katru sūdu nevar atbraukt, un es arī neticu, ka ir baigi cilvēki, kas zvana pa katru sūdu, jā. Ar visu to Liepājā, visu cieņu, cik es zinu Liepājā tiešām, ja ir kaut kādas problēmas vai kaut kur, es nezinu, nevienu cilvēku, kurš būtu piezvanījis, ka viņam būtu atteikts. Liepājā vismaz, es ne, nu tiešām nezinu, nu, ja kādam ir bijusi, var pateikt komentāros vai kur, bet nu nav. Bet tā vispār ir problēma, nu ne jau cilvēks, bļēģais gara laika, zin kā, hujaks tagad, bļēģi, ko darīt? Uzvanīs ātrējiem, bļēģi, zin kā, man, bļēģi, lielais pirkstiņš sā, bļēģi. Suka, blēd. Nu, neko, jā, nu, ko, neko, tagad, ja tā, tad salauz kaut ko tu tur, blēd, sprāks nost, pieņems, nogriez abas kājas, netīšām, jā, tur, zin, kā, nezinu, labojai kaut kādu pļaumašīnu, blēd, un tad tu abas kājas nogriez, mēģini, nu, rokas, tā, ka tevi vesels, nu, rāpo slimnīcas virzienā, rāpo virzienā, blēd, tev tur cilvēki palīdzēs, galvenais, nu, aizrāpo līdz uzņemšanai tālāk, jo tev palīdzēs iet, jā, ja tu tur zvaniņi nevar aizsniegties, nu, pabungā, blēd, kaut kad jau tev jāatīs. Karoči, jā, labi. Kas te vēl no tādām smieklīgām ziņām? Imantā, jā, Imantā taksists, iedzērs taksists vienkārši, blēd, nu, netīšām, pilnīgi netīšām, jā, nu, noskrāpēja divas mašīnas un domā, es ies māju. Karoči, nostučīja cilvēki, sukas, nostučīja taksis, nabag pateic, viņš ir sadzēries, jā, paņem pie dirs, izrādās divas promils. Nu, bet, jā, nu, kā saka, paņaķi prastīt, jā, nu, cilvēkam, zin kā, cilvēkam samaksāja pa braucienu, pateic, reku, jums 2 eiro dzeram naudu, un viņš burtiski to uztver, zin kā, viņš, nu, tas krievs, kas mācās latviski, jā, viņš, jā, dzeram naudēt, vipivnī ģengi, ā, okei, okay, davai, jā, zin kā, viņš mazliet paņēma uz kur 2 promils, tas nav nekas, bļēd, man katru dienu ir 2 puses, bļēd, nu, mēs pilnīgi normāli, pilnīgi adekvāti šals. Jā, nu, brauc, nu, tur kaut kā 2 pideras noparkojuši, es neit kā pareiz, bet, nu, nahuj tur parkoties, jā, nu, noparkojas kaut kur pļavā, nahuj tu traucē kustību taksistam, bļēd, nu, bišķi paskrāpējis, kur, nu, kaut kādu nostučījus paņēmuši nabag pie dīras, nu, viss, nu, jau čau, zin kā, nu, jā, tāds mums krimināls ziņas, nu, un tas pēdējais, kas nav, bet sola sniegu, jā, sola, ka būšot sniegs. Uz to, ko es gribu pateikt, te iet dirst, bļēd, nahuj man to sniegu kaut kādā, zin, oktobra beigās, nahuj man sniegu pagaidam līdz decembri, man lūdzu Ziemassvētkiem, kāpēc fucking uz Ziemassvētkiem nav sniegs, man, bļēd, to sniegu, ko tagad soli lūdzu, pilnīgi oficiāli pieņemam kaut kādu lūdzu jaunā valdība salasās kopā, jā, beidzot pieņemt kaut vien sakarīgu lēmumu to sniegu, ko paredzēts tagad izbārstīt līdz kaut kādam, nu, nezinu, tagad tur novembri sākuma vai kaut kur, bļēģi, atlikt, visu sakrāt uz Ziemassvētkiem un kaut kādā 20. Decembrī smuki lūdzu nobirdināt. Visi jautājumi vairāk nav, tas pats, kas ar austrumu robežu, jā, nu, žīgas prasa šitā te salikumu, jā. Nu, tas arī īsumā viss pa Latvijas ziņām, nu, ko es tur vēl varu pateikt, niku, jā, tāda interesanta nav, tā kā, nu, jā. Tad tiekamies pie kaut kādām citām, ka var būt interesantākam un tā tālāk. Un šobrīd tas arī viss ir veiksmīgi, tā kā nedēļas nogali, jo, nu, trešdien, principā, tā jau ir nogali, jā.